Māksliniece Anita Paegle izstādē Rīgas kaķi muzejā Rīgas Jugendstila centrs ir atklājusi savu bezgalu lielo mīlestību pret pūkainajiem ilģiem. Tie viņas ilustrētajās grāmatās bērniem ir būtne, kas staigā, kur pašam patīk, un katrs kaķis ir ar savu raksturu un krāsu. Izstādē aplūkojams arī mākslinieces Anitas Paegles radītās pastmarkas un monētas, un goda vietā, protams, arī tur ir kaķis. Ar mākslinieku tikās kolēģe Ilze Strenga. No Ineses Zanderes dzējoja grāmatas kaķis uz klavierēm un Māras Cielēnas grāmatas Ņau un Mūra izkāpuši galvenie varoņi – kaķi. Māksliniece Anita Paegle ļauj apskatīt savus smalkos akvarelī glaznotos darbus. Vērīgs skatītājs iespējams saskaitīs vairāk nekā 300 kaķi. Sākas ar to nikno izsaukušo vientuļo melno kaķi. Izsalcis vientuļš, bet tomēr spēcīgs. Jā, man patīk zīmēt pilsētu jau no seniem laikiem, tā, lai viss būtu pa īstam, lai tās sajūtu. Un es saku, varbūt laika gaitā, protams, māja ir mainījusies, krāsa vienmēr liekas, ka ir bijis skaistāk priekš zīmēšanas. Kaķa portrēti ir mākslinieces rūpīgais vērojums. Tie ceļojumi pa Pārdaugavas apkaimi, arī naksnīgie vakari, kad kaķa skats ir asredzīgs, un viņos parādās raksturs. Šis ir tas kaķis, kur pēles samti acīņās iet. Tie ir mani zābaciņi rozā uzzīmētie, tātad viesības, milzu, speķu, kūku. Saskrāpēts laiks man tieši tāpat gadās, jo, ja neiedod sešos ēst, piemēram, tad ir nāgi vaigā. Kaķis ir Anitas Paegles radošā zīme. Māksliniece arī pati saņēmusi vēstules ar savu zīmēto pastmarku. Tā brīnies un priecājies un simtiem kaķu pa visu pilsētu, taču pa visu valsti un ir izceļojušies. Pasaka, pieci kaķi sarunāja putru vārīt vakarā, pārtapusi skaistā monētā. Un skatītājiem ir iespēja pārliecināties, lai radītu lielisku mākslas darbu, ir nepieciešamas pat 100 skices. Putras bļoda tāda ir ar daudz sviestiņa, tur ir tāpēc tā putra dzeltenā, tur ir tai bļodā. Un tad Jānis Strupuls, man liekas, ļoti jauki izveidoja plastiski visas ūsiņas, actiņas, austiņas visiem kaķiem. Māksliniece Anita Paegle turpina gleznot kaķis. Un pavisam drīz Juris Zvirgzdiņa miega pasakas kaķītis būs uz jaunas pastmarkas. To parī ilustrācijas Māras Cielēnas pasakai par Albertielu, uz kuras atrodas muzejs Rīgas Jugendstila centrs. Tur vēl līdz 26. martā var aplūkot izstādi Rīgas kaķi. Tie ir Pārdaugavas skati, un būtībā mēs pat esam sameklējuši katram šim skatam arī adreses. Tā kā šeit vēl ir otrā jēga šai izstādēji, ka tā ir mūsu Pārdaugava, un lai cik skumīgi nebūtu, mēs pat konstatējām, ka vienas koka mājas vairs nav, kas šeit ir vēl šajos zīmējumos redzama. Ilze Strenga, Oto Elts, Latvijas televīzija.